Sveiki, dargie draugi! Mēs ar Oskaru gribējām jums ļoti pateikties par iepriekšējo vlogu tik daudz komentāriem. Ja jūs zināt, kā Oskars raudāja, ej tu nost, es nevarēju viņu nomierināt, goda vārds. Bet īstenībā ne par to šodien ir stāsts. Mēs ar Oskaru esam izdomājuši, ka mēs gribam mūsu kanālā arī radīt jums kaut ko produktīvu un varbūt kaut kādīgi pamācīt. Tāpēc mēs esam izveidojuši tādu mini rubriku, kaut kas jauns, nezin, pamācošs. Šinī konkrētajā gadījumā mēs runāsim par to, ko nedrīkst darīt grūtniecības laikā vai ko nu nevajadzētu tā kā darīt. Un kāpēc? Ko nedrīkst vai nevajadzētu darīt grūtniecības laikā? Pirmkārt, nedrīkst lietot alkoholu. Jā, tik tiešām visdrīzāk jums tas nav nekāds atklājums, bet tik tiešām nedrīkst. Kāpēc? Tāpēc, ka pat neliels alkohola daudzums ietekmē jūsu mazuļa attīstību. Un realitātē, jo vairāk jūs dzersiet, pieņemsim viena glāze, divas glāzes, trīs vīni, jūs arvien sliktāk izdarat savam mazumu. Tāpēc noteikti padomājiet, pirms jūs to darat. Arī ar nelielu alkohola daudzumu jūs varat ietekmēt savu mazuļa attīstību smadzenēs, visādas dažādas traucējumus un reāli viņš var iedzimt ar kaut kādām slimībām. Tāpēc lūdzu, nelietojiet alkoholu, jo jums tomēr ir jādomā par kādu citu personu, nevis tikai par sevi. Ai, jūs zināt, ka man ir Jāna frizore? Kā jums patīk? Man patīk, īstenībā baigi ārt. Vismaz Amēlī tik ļoti daudz bieži nevar šī tā darīt. Labi, ne par to es stāstu. Tātad otrā lieta, ko nevajadzētu darīt, smēķēšana. Kāpēc? Pēc, ka smēķēšana aiztur skābakļu padevi jūsu mazulni. Nu, nosmakt viņš īsti, es domāju, nevarētu, bet, nu, tas viņam traucē viņa attīstību, tas var atslēniņot placentu un ir ļoti daudz dažādas sekas, ko var izdarīt smēķēšana. Tāpēc būtu labi nestāvēt blakus kādam, ne pašam smēķēt, tomēr jūs varat pagaidīt, nu, cik pusotras gadiņš, pēc tam jūs varat nopīpēties zilzaļi. Bērni, kuru vecāki, kuru mamma bija smēķējusi grūtniecības laikā, piedzimst ar mazāku svaru, kā arī viņi daudz vieglāk ir inficējumi ar dažādām slimībām. Tātad trešā lieta, par kuru es gribēju pateikt, ir narkotikas. Nu, noteikti tās ir narkotikas. Narkotikas var apdraudēt ne tikai jūsu pašas dzīvību, bet arī jūsu mazaļu dzīvību, kā arī turpmāk viņa attīstību, gan vēderiņā, gan piedzimstot. Reāli cilvēki, kas ir lietojuši narkotikas, bieži vien bērniņi piedzimstot ātrāk, un pēc tam dzīves gājumā viņiem ir ļoti daudz dažādas patoloģijas un slimības. No tējas un kafijas lietošanas galīgi atteikties nevajag, bet noteikti vajadzētu samazināt tās daudzumu līdz vienai vai divām tasītēm dienā. Bet no kolas enerģijas dzērienu gan vajadzētu atteikties, jo vielas dzērieni, kuros satur pārāk daudz kofeīna, var izraisīt spontāno abortu vai arī piedzimstot mazulis varbūt ļoti, ļoti mazu svaru. Piektā lieta – uztura bagātinātāji. Ir tā, ka noteikti ir ļoti labi lietot dažādas vitamīnas, bet viņas labāk ir saskaņot ar jūsu ārstu ginekologu. Noteikti pabrīdinot, ko jūs lietot, kā jūs lietot, cik bieži lietot un tādā garā. Tāpēc, ka pārmērīga A vitamīna lietošana var izraisīt jūsu mazuļa defektus. Viņam var kaut kas reāli neattīstieties daļ tā, ka jūs esat pārforsējuši ar kaut kādiem vitamīniem. Tāpēc esat noteikti uzmanīgi. Uztraukšanās un stress noteikti. Jebkuru grūtniece savā dzīvē ir dzirdējusi, lūdzu neuztraucies, tev nedrīkst uztraukties un tādā garā. Un liekas, nu, kas tad tur tāds ir? Bet patiesība jau ir tāda, kad jums nedrīkst uztraukties tikai tāpēc, kad jūs ietekmējat savu mazulu un caur nabassaiti visas jūsu emocijas nāk mazulim. Ir reāli pierādīts ar ultrasonogrāfiju, kad bērniņi mēģina ādarā visādos veidos izvairīties no sliktām emocijām, bet bieži vien turot nabassaiti, lai tās sliktās emocijas nenāk. Principā, jūsu mazulis, daļ tā, ka jūs stresojat, pēc tam var piedzimt ļoti raudulīgs, pats stresains un tādā garā. Vai tiešām jums to vajag padomāt vēlreiz? Vai jūs gribētu, lai jūs mazulis visu laiku raudu? Noteikti nē. Nu, principā tas ir vairāk tāds morālais, bet, nu, es domāju, ka noteikti nevienam nevajadzētu stresot ilgstoši. Bišķiņ tas nav, tas nekas tāds nav, tas normāls ievietēm hormonu, bet, nu, tā baigi daudz gan nevajadzētu. Raudāšana.
Tātad tas nav tā, ka baigi aizliegts, bet nu arī nav tā, ka baigi jums to vajadzētu darīt. Noteikti neaizraujieties ar to, jo raudot jūs mīkstinat savu dzemdes kaklu un jums var notikt spontānais aborts. Priekš manī tas arī bija baigais brīnums, jo man bija situācija grūtniecības laikā, kad es riktīgi raudēju, man bija tāda situācija vien notika, kad es zvanīju savai ginekoloģijai, un viņi man riktīgi teica, nedrīkst raudāt, tev vēl notiks spontānais aborts. Pēc tam, kad es viņu satikos, viņi man vēlreiz to visu pastāstīja, tā kā tas nav izdomājums, un to teica reāli cilvēks ar ļoti daudzu gadu pieredzi. Medikamenti. Ir tā, ka principā lielākoties uz visiem medikamentiem aprakstā ir rakstīts, vai drīkst viņus lietot grūtniecei vai nē. Bet nu tomēr labāk ir parunāties savu ārstu un uzzināt, vai jūs drīkstat vai nē. Tāpēc, ka medikamenti var aizturēt jūsu bērniņa attīstību, medikamenti var izveidot spontānu abortu, ko noteikti jums nevajadzētu. Nu, un principā ļoti daudz lietas sliktas, ko var izraisīt medikamenti, es neiešu tagad visas aprakstīt, bet nu, noteikti aizdomēties par to, ko jūs dzerat, jo jūs dzerat ne tikai jūs, bet arī bērniņš jūsu to dzer. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc vispār nedrīkst nekādas sūdus vārīt, ir tāpēc, ka tad nebūs smukas ģimenītes un mīlestība. Tāpēc vienmēr mīlēt visu savu ģimenīti, visus savus radiniekus, māsas, brāļus, mammas, vectētiņas, vecmāmiņas un visus pārējos. Ģimenei galvenais ir saticība un mīlestība. Pārējais viss tur atnāks. Smagumu nesāšana. Nu, nav tā, ka nedrīkst neko nest. Bet ir ieteicams nest tikai lietas, kas ir līdz 2 kilogramiem. Nu, ir tāds mīts, bet īstenībā arī ārsti par to runā, kad var notikt reāli spontānais aborts. Nu, tiešām, tik tiešām, tāpēc, kad jūs kaut ko ceļot smagu, jums sasprindzinās muskuļi un reāli var pārplīst placenta. Nu, principā tas ir tā. Bet vairāk, cik es zinu, nedrīkst smagumu celt sievietēm, kurām ir hipertonus. Sports. Tas vairāk attiektos uz ekstrēmiem veidiem vai kaut kādiem straujiem un tādā garā. Jūs drīkstat nodarboties ar peldēšanu, es nezinu, staipīties tur kaut kā no rītiem vai vēl kaut ko. To visu drīkst, bet, protams, tas viss ir jāsaskaņo ar jūsu ārstu. Jo jūs nekad nezināt, varbūt jums tur kaut kas nav un jums tur nedrīkst, jums vispār jāguļ. Principā ir tā, ka nedrīkst nebraukt ar zirgiem, ne slēpot ar ūdens slēpēm, ne ar parastām slēpēm. Jums ir jāsaprot, nekas tāds, kas ir super, super aktīvs. Nu, tas var izraisīt arī abortu un vēl dažādākās visādas lietas. Sushi, jēla gaļa vai arī nenomazgāta augļa, jebkas cits nenomazgāts. Tāpēc, kad... Jā, es tā nevaru. Sushi, jēla gaļa vai arī nenomazgāta, neapstrādāti jebkādi produkti. Tādus nevajadzētu lietot, tāpēc, ka principā viņi var saturēt dažādas baktērijas, visādas parazītus. Jūs, kā grūtniece, varat saindēties ar viņiem un vai arī jums var notikt spontānais aborts. Noteikti domājiet, ko jūs ēdat. Solārijs. Nu, ir tā, ka viņš noteikti ir neieteicams priekš jums. Sāksim ar to, ka grūtniecības laikā jūs āda kļūst tā kā, teiksim, tā maigāk un vieglāk uztver visu kaut ko. Jums ir vieglāk dabūt apdegumu un kā arī ādas pigmentāciju. Noteikti nav ieteicams doties ļoti karstā vannā. Protams, jūs drīkstat nomazgāties ātri, nu, nesēžot tur stundām. Bet ilgstoši sēdēt karstā vannā līdz 34. Grūtniecības nedēļai noteikti nav ieteicams. Tāpēc, kad jums var iekļūt tur iekšā dažādas infekcijas, kas var rast spontāno abortu. Nu, kā nekā, bet ir arī tā. Stiept rokas uz augšu. Nu, tas vairāk attiecās uz grūtniecības pēdējām nedēļām, tāpēc, ka ir tāds pierādīts fakts, un arī mana ārsta man to teica, ka var nabasēt apiet ap kaklu un dzimstot bebītim, nu, var kaut kas ļoti slikts un letāls notikt, tāpēc, nu, nevajadzētu tā kā īsti to darīt. Nu, tas tā īsumā par šo. Principā es jūs iepazīstināju ar faktiem, ko nedrīkst, nu vai arī īstenībā nevajadzētu darīt grūtniecības laikā. Es gribētu, lai šo būtu noskatījušās ne tikai jaunās māmiņas, bet arī jaunāka paudze vai arī vecāka puiši, mammas, tēti un visi pārējie.
Jo jūs noteikti varat pabrīdināt kādu grūtnieci vai kādu meiteni, kas tagad ir stāvoklī un pateikt, nu, nevajadzētu tur tā darīt, tāpēc, ka tev var notikt tas un tas. Es domāju, ka šis video ir diezgan informatīvs un es nezinu, man pat šķiet, ka viņš varētu dot kaut kādu labumu sabiedrībai. Es ļoti ceru, kad jums tāds patika. Es gribētu redzēt lejā komentāru patika, nepatika. Ja nepatika, tad kāpēc? Vai arī, piemēram, ja patika? Un ko jūs vēlētos vēl šinī kanālā pamācoši, piemēram, uzzināt no mums? Šos visus faktus es neizdomāju no zila gaisa. Pirmkārt, es esmu runājusi ar ārstu. Tagad es biju stāvoklī, šis viss man bija teikts. Kā arī es arī pasarčoju bišķiņu internetu, palasīju, kā tad īsti ir, vai tiešām tā ir un tādā garā. Sērčojies labos portālos, nevis kaut kādos galīgi gļēvajos, tā kā viss ir kārtībā. Principā, mans jautājums ir jums, kā jums šķiet, kuru no šiem punktiem es neievēroju grūtniecības laikā un es darīju to. Uzrakstiet savējos variantus, a tagad maziņa reklāmas pauzīte. Paldies Diānai, ka viņa atļāva uztaisīt reklāmas pauzīti, bet kāda reklāmas pauzīte? Vēlējos pateikt Ozī Channel skatītājiem, ka Ozī Channel ir izveidojis Instagram kontu, kas ir veltīts tikai un vienīgi YouTube'am. Un tenī kontā tiks postēti un jau ir tiek postēti visādi maziņi atgriezuma video, kas ir nekad nav bijuši, pieņemsim, Ozī Channel kanālā. Un tur ir arī tiek postētas bildes, pieņemsim kaut kādas aizkulises vai vēl kaut kas, kas atkal nav redzams Ozī Channelā. Tāpēc es visus laipni aicinu, tur vai tur es nezinu, laipni aicinu piesakot Ozī Channelam, lai nepalaist garām kaut kādu informāciju, kā arī tur tiks publicēta informācija par topošajiem vlogiem, UTT, īsāk sakot, viss, kas saistīts ar Ozī Channelu. Nu lūk, šodien jūs redzējāt. Jauna tipa video, kā jūs zināt, Ozī Channel ir ļoti dažāda tipa video un es ceru, ka jums patika šāda veida video un novērtējāt mūsu darbu, saspiedāt like zem video, tie, kas varbūt neabonē Ozī Channel, varbūt arī piesugoja, nu, vai nospied subscribe pogu un es domāju, ka, ja mums būs atgrieziniskā saite ar jums, mēs turpināsim vēl veidot dažādu veidu satura video un tiekamies kādā nākamajā video. Atā!